Re, viss ēters ir te! Rojas ostā šodien nogrima 17 metru garš zvejas kuģis, kurš vēl vakar devās zvejā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas notikuma vietā strādāja visu dienu un kuģi izdevās pacelt no dzelmes. Kuģis nogrimis ļoti ātri un kādēļ to vēl tikai skaidros. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Izsaukumu uz Rojas ostu glābšanas dienas saņēma 5:00 no rīta. Ierodoties, kuģis jau bija zem ūdens. Uz ūdens virskārtas bija redzami naftas plankumi. Visa, kas ir ar monitorēšanas palīdzību apsekota un konstatēta šī te viela, ir ierobežota un tālāk izplatība ir pilnīgi izslēgta. Uzstādīts gan ierobežojošās, gan absorbējošās bonas. Ostā neoficiāli pauž, ka noplūduši no 20 līdz 50 litriem dīzeļdegvielas. Tas ir salīdzinoši maz. Kuģa bākas ietilpība ir ap 3000 litru. Glābšanas dienas tā norāda, ka nav pamata bažām par būtisku dabas piesārņojumu. Ļoti pozitīvi pagaidām iegrozās vēja virzieni, kā arī straumi visu šos te naftas izplūdušos produktus sadzen mums labvēlīgā vietā, un kur mēs viņus varam pēc tam savākt. Kuģa īpašnieks ir zvejnieku saimniecība Irbe. Tās pārstāvi komentārus sniegt atteicās. Rojas ostas pārvaldnieks atzīst, ka noticis liels skaits sliktu sagadīšanos un par iemesliem spriest esot par agru. Tas notika ļoti strauji. Spekulēt par iemesliem faktiski bezjēdzīgi tādos gadījumos. Kuģis, domāju, šovakar izcels ārā, tad ir skatīsies, kas ir noticis. Jo objektīvu pamatam notikt nebija, kuģis darba kārtībā tikko atnācis no zvejas. Nogrimušais kuģis ir 17 metru garš un 4,5 metrus plats. Ostā teica, ka kuģis bijis labā tehniskajā stāvoklī. Vēl vakar tas devās Rīgas jūras līcī, lai zvejot, un arī šodien tam bija paredzēts atgriezties jūrā. Ostā šī esot pirmā reize, kad nogrimst kuģis. Iepriekšējais incidents bijis pirms 3 gadiem, kad apgāzās zemes sūknis. Osta darbība turpina, taču ierobežoti. Ugunsdzēsības un glābšanas dienas tā pauž, ka absorbējošās bonas būs jāatstāj uz ilgāku laiku. Bet kuģis pašlaik ir pārvietots uz remonta vietu. Vizuāli bojājumi kuģim neesot redzami. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.